Var teikt, ka Oļeses stāsts ir ar laimīgām beigām, bet Ukrainā joprojām ir tūkstošiem vecāku, kuri dzīvo neziņā par saviem nolaupītiem bērniem. Un šos stāstus lūdz neatklāt publiski, jo ir bail, ka Krievija tādā gadījumā atņems pēdējās cerības viņus atgūt. Bet ir organizācija, kas labi zina šos stāstus – Save Ukraine, jeb glābiet Ukrainu. Un šeit Kīvā mēs tikāmies ar tās pārstāvi Olgu Jeruhinu, un mans pirmais jautājums viņai bija, vai ir zināms, cik daudz bērnu Krievija no Ukrainas ir izvedusi. Nikto vam neskaže točno číslo detei. Neviens jums īsti nepateiks precīzu izvesto bērnu skaitu. Līdz šodienai mēs esam no Krievijas pārveduši 150 ukraiņu bērnus. Pie mums turpina vērsties jauni un jauni vecāki. Mums strādā karstā telefona līnija. Valsts oficiāli saka, ka ir identificēti 20 tūkstoši bērnu, kuri tikuši aizvest uz Krieviju. Bet Krievija vēl nesen paziņoja, ka no Ukrainas ir aizvedusi 744 tūkstošus bērnu. Mēs organizācijās skaitām arī tos bērnus, kuri ir aizvesti pēc 2014. Gada. Un te mēs varam teikt, ka kopš tā laika, un sākoties Krievijas pilna mēroga karam, no Ukrainas ir aizvesti kopumā 20% bērnu. Tie ir teju pusmiljons bērnu. Sāpes ir milzīgas, Olga saka. Vecāki vienkārši sakož zobus un brauc uz Krieviju, jo citu iespēju nav. Ģimenes, kuras vēl savus bērnus nav atguvušas, no publicitātes tiek saudzētas bažās, ka Krievijas varas iestādes ar pilnībā nogriezt iespēju bērnus atgūt. Ir gadījumi, kad okupētajos rajonos aizvilina ar propagandu īpaši pusaudžus, gluži kā Sofiju, bet ir arī tā, ka vienkārši bērnus neko nejautājot sasēdina autobusā un ved prom. Krievija ir īpaši ieinteresēta pusaudžos, jo tos, kuri tuvojas 18 gadu vecumam, varētu izveidot par iespējamajiem nākamajiem karavīriem. Tas ir tas, ko redzējām Donbasā, Doņeckas, Luhanskas apgabalā. Tie bērni, kuriem 2014. Gadā bija aptuveni 10 gadi, tagad ir izauguši un kopā ar Krievijas armiju karo pret savu dzimteni – Ukrainu. Ar bērniem, kurus izdodas izrāt no Krievijas nagiem, pēc tam ilgi un pacietīgi ir jāstrādā. Ir vajadzīgs laiks, lai viņi varētu atgriezties normālā dzīvē, lai viņi saprastu, ka ir atpakaļ mājās, atpakaļ Ukrainā, ka tā ir viņu zeme, ka tas ir viņu ciems, viņu vecāki. Īpaši mazi bērni, viņi ļoti ātri pielāgojas un tad viņiem sajūk, kam īsti tagad var ticēt. Parasti bērni ir ļoti noslēgti, negrib runāt un tiešām ir vajadzīgs laiks, lai viņi atvērtos un saprastu, ka ir drošībā, ka par viņiem parūpēsies un ka viņiem stāsta taisnība par to, kas viņi ir un kur viņi ir. Bērnu izvešana turpinās joprojām, saka Olga. Okupētajās teritorijās nedarbojas nekādi likumi un ienaidnieks ar vien rīkojas, kā vien grib. Mēs atkal un atkal vēršamies pie starptautiskās sabiedrības, jo ir ANO, sarkanais krusts, kas var Krievijai pieprasīt precīzus, aizvesto bērnu sarakstus. Mēs to nevaram, jo mums ar Krieviju nav diplomātisko attiecību. Mēs karojam. Taču starptautiskās organizācijas to var. Var arī izveidot starptautisku ekspertu grupu, kuru varētu ielaist Krievijā, lai noskaidrotu, kur bērni atrodas, kāds ir viņu stāvoklis, īpaši par bāriņiem, kurus atrast ir visgrūtāk. Šādas organizācijas varētu būt vidutājas un palīdzēt bērnus atrast. Bērnu nolaupīšana, nošķiršana no ģimenēm ir kara noziegums, atgādina Olga, bet šobrīd viņu galvenais darbs – bērnus atrast un atvest mājās. Этот момент он перекрывает.